Visiem čau. Man sauc Dailis. Biju Inkaunterā, lai pēc 30 gadiem saņemtos un pielikt punktu savām vājībām, ko devis ir velns, cilvēku kārdinātājs. Un Inkaunterā ar mācītāju, ar kalpotāju klātbūt un ar dievišķo gaisotni, kas tur valdīja, tika pieņems lēmums tāds, kad tikt vaļā no tām velnišķīgām atkarībām. Un paldies Dievam, ka tas ir izdevies, un es pastāvēšu uz to, ka tas arī tā būs uz priekšu. Lai Dievs palīdz man un jums un visiem pārējiem. Āmen.